Nacionālās apvienības, Latvijas reģiona apvienības un par progresīvo Rīgas domas frakciju divpusējās sarunās nav panākta vienošanās par Rīgas vicemēru skaitu samazināšanu. Sarunas noslēgušās katrai frakcijai paliekot pie savu viedokļu. Un turpina Madara Līcīte. Progresīvie rosina līdzšinējo trīs vicemēru vietā, turpmāk Rīgas domē saglabā tikai vienu domas priekšsēdētāju vietnieku. Šādam viedoklim nepiekrīt Nacionālā apvienība, kuras pārstāvis pašlaik ir viens no vicemēriem. Divpusējās Nacionālās apvienības un progresīvos sarunas šodien noslēgušās bez vienošanās panākšanas. Tīri saturiski nav tāda nepārvaram domstarpība, bet attiecībā par to, vai mēs varam vienoties par tādu kopdarbību tīri par ietekmes ziņā un tam līdzīgi, tad to es īsti neredzēju, ka pašlaik ir. Mūsu progresīvie ir traki, godīgi cilvēki. Viņi grib samazināt vicemēru skaitu, bet no savu vicemēru negrasās atteikties. Progresīvie, kuriem ir 14 balsis domē, norāda, ka Nacionālajai apvienībai, kura veido kopīgu kodolu ar jauno vienotību, un Kodu Rīgai, kurām ir 20 balsis, vajadzēs meklēt kompromisu, lai ievēlētu mēru. Mēs neredzam, ka kolēģi vismaz no Nacionālās apvienības būtu gatavi spērt tik platu soli, kā mēs to esam spēruši. Atkārtošos, mēs ļaujam, respektējam šim 20-niekam virzīt savu mēra amata kandidātu, bet neiekrampēties tik daudz šajos vicemēra amatos. Šobrīd redzam, ka tā iekrampēšanās šajos krēslos ir joprojām ļoti spēcīga. Rīgas domnieks sarunas par jaunas koalīcijas izveidi un mēra ievēlēšana turpinās nākamnedēļ. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.